Ir aprīļa beigas, bet Madonas sporta un atpūtas bāzēs Meceras sils vēl joprojām ir sniegs. Savukārt tur tālāk rit vērienīgi būvniecības darbi. Sākusies pazemes pārejas būvniecība, par ko vislabāk varēs izstāstīt sporta bāzes vadītājs Gunārs Ikonieks. Jā, šobrīd tiek rakta pazemes pārēja, lai varētu izbūvēt šeit šo savienojumu ar šautuvi pāri starta finiša zonām. Un pēc tam veikt betonēšanas darbus, kuri jau jābeidz šā gada jūnijā, lai jau šinī laukumā jūlija beigās būtu asfalts un augustā notikt pasaules čempionāts rollerslēpošanā. Pasaules čempionāts rollerslēpošanā Smeceres silā un Madonas pilsētas ielās iecerēts augusta otrajā pusē. Savukārt līdztekus tam notiek arī gatavošanās IBU junioru Eiropas čempionātam, kas šeit paredzēts 2021. Gada ziemā. Līdz ar to ir kā sava veida iegansts sporta bāzes pilnveidējuma pārbūvei. Šautuvēs rekonstrukcijas darbi tika uzsākti, lai šeit varētu noritēt pasaules mēroga sacensības biatlonā. Līdz ar to ir nepieciešama gan šīs mēķiekārtas, kas ir izstādītas, gan arī šobrīd šī pārēja, kas tiek rakta, lai sportisti, tiesneši, apkalpojuši personāls varētu šķērsot un nokļūt šautuvē, nešķērsojot trases, netrausējot sacensību gaitu. Jau stāstījām, ka pateicoties Izglītības un zinātnes ministrijas finansējumam, ar plašu vērienu turpinās sporta un atpūtas bāzes Meceres sils attīstība. Šobrīd projekta ietveros jau noslēgusies biatlona šautuves rekonstrukcija, kā rezultātā tika mainīts šautuves virziens un uzstādīti elektroniskie mērķi. Turpmākās būvniecības gaitā tiks paplašināts arī starta un finiša laukums un izveidots starptautiskām biatlona sacensībām atbilstošs sodāplis. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.